Nord Stream 2 prezentēja šo projektu un piedāvājumu šī projekta realizācijā iesaistīties Latvijai, Ventspils brīvos valdes locekļiem, pirms divām nedēļām. Vispārējās ziņas par Nord Stream 2 ir sekojošas. Tātad, ka projekta kopējā vērtība ir apmēram 8 miljardi eiro. Tātad finansējums 30% akcionāru un 70% finanšu tirgi. Starp akcionāriem, kā viņi informēja, tad šobrīd nodiet pārunas ar 5 privātām investīciju grupām par iesaisti šajā projektā. Nu, un investīcijas paredzētas, kā viņi paši saka, vairāk nekā 10 Eiropas valstīs. Tā ir viņa informācija, tā nav mana informācija. Tālāk. Tātad projekta realizācijas grafiks. Tātad 12-13. Gadā beidzās priekšizpēte. Un no 15. Gada notiek ietekmes uz vidu novērtējums, kuram vajadzētu beigties šī gada beigās vai nākošā gada sākumā. Tad šobrīd tiek pabeigti mērījumi un inženiertehnoloģijas. Nu, un ir uzsākti jau iepirkumi un piegādes. Nu, un ir paredzēts, ka būvniecība varētu sākties pēc gada. Pēc gada. Nākošais slaids. Te ir grafiks. Tātad kopā ir jāizbūvē 1246 kilometri. Paralēli divas caurules. Šobrīd ir tātad piegādātas caurules, bet tās nav ieguldītas. 673 kilometri, tas uz martu. Nu, tagad jau būs vairāk. Jā. Nu, tas ir cauruļu piegādes grafiks, bet tas nav ieguldīšanas grafiks. Tā kā citiem vārdiem projekta realizācija jau notiek. Tā varētu teikt. Tālāk. Rekur ir šī te Nord Stream 2 projekta posms, kurā cauri ieguldīšana varētu notikt, tās piegādājot no Ventspils. Tas iekrāsotais posms. Tātad, kādas ostas piedalās projektā? Tātad, Mukrāna, tā ir Vācija. Tad viņi jau piedalījās Nord Stream 1 projektā. Ir Karlshamna. Tātad, vēl runājot par Zviedriju, tepat pretī Ventspilī ir Slita tāda. Nu, var teikt, pilsētiņa osta. Un projektā bija piedāvāts piedalīties šai Slitai, bet Slita tika atrunāta no šīs piedalīšanās, bet par to Slita saņēma pēc proviskāriskām ziņām sāpju naudu no Zviedrijas valdības. Tas tiek precizēts, kāda summa šobrīd to, ko mani pateikuši, bet es negarantēju, ka tā ir patiesība pēdējā instancē, no 10 līdz 20 miljoniem par nepiedalīšanos. Pēc tam, ka Slita paziņoja, ka viņi nepiedalīsies, un tas iemesls, tas bija saistīts ar aizsardzības infrastruktūras Zviedrijas. Tā kā tam bija, tā teikt, nu, iemesli, kuri, tā teikt, nav Slitas kompetencija.
Bet pēc tam, kas Lita atteicās, uzreiz pieteicās piecas citas Zviedrijas ostas, bet neviena no šīm ostām nebija tādi parametri, lai varētu piedalīties projektā, jo tur dziļumam jābūt vismaz 10 metri un attiecīgiem kravu laukumiem ar nemazāku nespēju uz slodzi uz kvadrātmetru par 4 tonnām. Nu, un tad šobrīd tiek piedāvāts Latvijai konkrēti Ventspilī. Hanko, tā kā jūs saprotat, tā ir Somija? Jā, tad tur ir liela platība, 30 hektāru, kur uzlabāt, un divas piestātnes. Un Kotka, arī Somija piedalās projektā. Pie tam Vācijā un Somijā, Kotkā konkrēti, atrodas ostas teritorija arī rūpnīca, kas ap metālu cauruli veido dzelzbetona apvalku. Jā. Jo viņi jau piedalījās Nord Stream 1 projektā. Nu, tagad par situāciju Ventspilī. Situācija Ventspilī. Tātad projekta realizētāji piedāvā šai projektā piedalīties diviem termināliem. Bet šiem termināliem esošie kravu laukumi, pirmkārt jau Nordnātī terminālam, ir nepietiekami liela, lai uzkrātu nepieciešamo cauruļus daudzumu. Un tāpēc projekta realizētāji piedāvā izbūvēt 7 hektārus papildus kravas laukumus ar nespēju 8 tonnas. Nu, viņi gribēja 4, bet 4 nav jēgas, jo pēc tam to nevar izmantot konteineriem. Tāpēc jābūvē būtu 8 tonnas. Tad izbūvētu Nord Stream 2 un tas būtu pēc tam uzdāvinātu Ventspils brīvostas pārvaldei atstātu kā dāvanu. Dāvanas vērtība apmēram 14 miljoni eiro. Tā kā, nu, līdz šim tāds piedāvājums nav bijis. Visos pārējos parametros Ventspils osta un tās termināli pilnā mērā atbilst. Tālāk ir schēma, no kurienes tiek piegādāts. Tad jūs redzat, Ventspils saņem caurules no Krievijas. 20 tūkstoši caurules ar vilcienu, līdz ar to darbs veidojas Latvijas dzelzceļiem. Līdz ar to ieguvēji ir visi, kas maksā par infrastruktūru, tātad gan pasažieru pārvadātāji, gan pasažieri, gan kravas. Nu, un attiecīgi no Ventspils ostas tas tiek nogādāts uz cauruļu ieguldīšanas vietu. Nu, lielākais piegādātājs, kā jūs redzat šai schēmā, ir Kotka, Somija, un otra lielākā ir Mukrāna. Tātad Ventspils izmantošanas grafiks. Tātad sākt uzkrāt caurules jau no jūlija un sāk piegādāt caurules, tas jau ir 18. Gads. Nu, tie nosacījumi, lai varētu izmantot Ventspili. Nu, visas tie nosacījumi tiek ievēroti, jā. Nu, tie ir izpildāmi. Bet izņemot, redzat, tur ir zaļās zonas platības, 16 hektāri. Tur nav 16, tur ir 9 hektāri. Jā. Nu, un tad piegādes tad notiek 24 stundas, 7 dienas, visu laiku, bez pārtraukuma. Un tie guldīts iekšē. Tāds tas grafiks ir. Paralēli gan no Krievijas pa dzelzceļu? Pa dzelzceļu tiek uzkrāts, jo tad nevar tik ātri piegādāt. Jā, un no Krievijas tiek piegādāts. Savukārt Vācija un Somija tad šo te rūpniecisko apstrādi veic uz vietas. Pat cik Latvija Nord Stream 1 nepiedalījās, tad tāda rūpnīca te nav un nebūs. Tā, tālāk.
ir Ventspils brīvos pārvalde saņēmusi sadarbības līguma piedāvājumu. Nu, tur tāds pamatā vispārējais sadarbības frāzes, kas parāda labu gribu. Vienīgā konkrētā, kas mūs arī interesē, ka Nord Stream 2 izbūvē šos 7 hektārus un uzdāvina brīvos pārvaldē šos 14 miljonu vērtībā kravu lauku. Tas būtu tas galvenais. Nu, nekādu šķēršļu, lai šādu līgumu noslēgtu, nav. Tad kopējie ieguvumi kādi? Tātad kopējie ieguvumi, tātad te ir rēķināta darba ostu izmaksas papildus gūtās, tas būtu 532 tūkstoši eiro. Tātad termināli ieņēmumi 9 miljoni apaļojot, šīs seguma dāvinājums 14 miljoni, papildus iznomāto teritoriju noma 1,5 miljoni, nu, un papildus 40 darba vietas tas dotu. Tad pārkraušanas apjoms būtu šī. Tonnas, tālāk, un kopējais ieguvums bija. Un kopējais ieguvums, ņemot vērā arī dzelzceļa ieguvumu, Latvijai 25 miljoni. Nu, šim projekta realizācija, negrib, lai Latvija piedalītos šī projekta realizācijā, tātad ārlietu ministrija, jo tā prasa poļi. Nu, poļi nokomandējuši ārlietu ministriju, ka Latvijai nav jāpiedalās un Latvijai nav jāpelna šī te projekta rēķina. Kā jūs domājat, ja projektā piedalās Vācija, Zviedrija, Somija, vai šo projektu bez Latvijas uzbūvēs vai neuzbūvēs? Ko? Protams, ka uzbūvēs. Vienkārši caurules nevedīs no Ventspils, bet vedīs no, ja, vai no, nu, no Somijas visdrīzāk, vai no Zviedrijas, vai no Vācijas, da vienalga. Jā, tas izmaksās viņiem kādu miljonu vairāk, bet no 6 miljardiem, nu, miljons ir miljons, bet neliels miljons. Tāds ir tas stāsts. Var gadīties, ka Latvija kārtējo reizi paliks Jāņos, tāpēc, ka svešas valstis komandēs Latviju un realizējot savas intereses, jo poļiem ir intereses, viņi negrib, lai Vācija saņem gāzi patiešo no Krievijas. Viņi grib, lai šajā apritē būtu arī poļi, un šī polijas vēlēšanās ir saprotama un apsveicama, bet kāpēc Latvijai par to būtu jāmaksā? Nu, protams, negrib arī Ukraiņi, jo Vācija grib saņemt gāzi droši patiešo, lai to nevarētu ziemā kāds Vācijas gāzi paņemt savam patēriņam, kā tas jau ir bijis. Un lai Vācijas enerģetiskā drošība neatrastos kā ķīlniece Krievijas un Ukrainas attiecībās. Tad gāzi piegādā Krievija, bet saņēmē ir NATO dalībvalsts, Eiropas Savienības ekonomikas sirds – Vācija. Un es uzskatu, ka neatbalstīt Nord Stream 2 pie tam, ka Latviju var nopelnīt, tas ir neatbalstīt Vācijas enerģetisko drošību. Un tas ir pretrunā ar NATO līgumu, jo tā ir drošība, un tas ir pretrunā ar Eiropas Savienības līgumu, jo mums ir jāatbalsta Eiropas Savienības valsts, jo vairāk tāda kā Vācija. Nu, tāds ir tas stāsts, tā kā pasakosim līdz.
Ventspils pašvaldības tieši iegūms te nav liels, tātad tieši iegūms ir pašvaldības 75 tūkstoši eiro, kas nav tā nauda, bet nu, kopējā tautsainiecības iegūms Latvijas ir pietiekami liels. Un es domāju, ka atteikties no šī iegūma ir tuvredzīgi, bezatbildīgi un un tā mēs, un ja mēs atsakamies no viena, no otra, no trešā, visi pelna, mēs kā tādi antiņi uzkāpuši stikla kalnā, no stikla nebūs paēc. Un es negribu kompensēt 25 miljonu? Nē, nu pagaidām nekādu lēmumu par šo jautājumu nav. Faktiski, ja nevajadzētu būvēt tie 7 hektārus, tad tas vispār ne brīvos pārvaldi, ne Ventspils pašvaldību neskar. Tātad caurules var atvest privātie pārvadātāji un caurules var uzņemt savos kravu laukumus un iekraut kuģos privātie termināli. Un viņiem nav nevienu jāsaskaņo kravas kādas pārvadi, izņemot militārās kravas, bet šīs nav militārās kravas. Jā. Un caurules, protams, nekādus riskus vidēji un tā tālāk nerada, tas ir saprotams. Vienīgais jautājums ir tas tie 7 hektāri. Un tur vajag, tātad, tas ir brīvos pārvaldes apsaimniekota teritorija, un tātad, nu, tur jābūt ir bez brīvos pārvaldes pozitīva lēmuma, to nevar realizēt. Un, lai pieņemtu pozitīvu lēmumu, vajadzīgs brīvos valdes lēmums, kurā 4 valdes locekļi ir deleģēti no Ventspils pilsētas domas un 4 no 4 dažādām ministrijām. Līdz ar to viņiem var dot vienotu komandu, kad, teiksim, neatbalstīt šādu projektu. Nu, ja šādu projektu neatbalstīs, es ceru, ka arī tad Ventspils, līdzīgi kā tas ir Zviedrijas gadījumā, ja tas būs valdības veto caur šiem te brīvos valdes locekļiem, nu arī nemazāk kādi 20 miljonus saņems kompensācijā analogu. Bet labāk, viņš kam saņem kompensācijas, ja var nopelnīt. Makšķere ir, zivis ir, jāķer. Nu tā.